Virskombuļu tautas nama kūps Kurstenis. Ēku apkurina, bet kultūras dzīves organizētājas te vairs nav. Viņas pienākumus pilda bibliotekāre, bet arī viņa jau otro mēnesi kā slimo. Pagasta pārvaldē likvidētas divas darba vietas – grāmatvedis un sekretāre. Te vairs nav vajadzīgi, lēmusi Krāslavas novada dome. Palikušie darbinieki vērtē, ka te svarīgi atstāt speciālistu, kas palīdzēs pensionāriem. Mēs nedrīkstam aizmirst vecākā gājuma cilvēkus, jo viņiem nav vienkārši aizbraukt, nav ļoti daudziem bērni ir aizbraukuši prom, un tāpēc mēs arī, lai pagastā ir tur 10 vai 20 cilvēki paliek, bet par viņiem vienmēr ir jāatceras. Seniori šeit nāk veikt maksājumus vai tiekas ar sociālo darbinieku, kas gan uz vietas te jau vairs nav sen, atbrauc pāris dienas nedēļā. Pagasta pārvaldes šoferis, kas ir arī Krāslavas novada domes deputāts, vērtē, ka nebūtu jātaupa arī uz komunālās saimniecības darbiniekiem. Teica kaut kādas izbraukuma brigādes, kuras par visu to atbildēs, bet diez vai tas būs tā uzreiz pareizi. Jo pa visu nodu tava brigāde nepaspēs visu izdarīt. Domāju, ka pagaidām varbūt optimizācija jau ir notikusi, nu jau tālāk varbūt nevajag. Administratīvā sloga mazināšana tika minēts kā viens no potenciālajiem iegūmiem veicot administratīvu teritoriālo reformu. Es laikam gaidīju tieši vairāk to visu. Un tā pati grāmatvedība, viņa Dagdas novadā jau bija centralizēta jau no tiem laikiem, no iepriekšējām pašvaldību vēlēšanām. Bet pie mums Krāslavā tas notiks tikai šogad. Pērnējā novembrī pašvaldībā pieņemti lēmumi par štatu optimizāciju. Ir saīsināta 60 amata vienības, kas gan nedod nekādu efektu, tāpēc, ka, kā jūs zināt, ir pieaugusi minimālā darba alga. Proti tā kā palikušajiem darbiniekiem jāceļ darba alga, jo cēlusies minimālā alga. Arī ar štatu samazināšanu algu fonds pašvaldībā nav samazinājies. Ne ar vienbalsīgu atbalstu, bet bez garām pārunām šodien domē Finanšu komitejas sēdē lemts kā taupīt izglītībā. Tostarp šoruden plāno slēgt 4 pamatskolas. Andrupenē, Priežmelē, Indrā un tepat Krāslavā Poļu pamatskolu. Lai gan diskusiju par budžetu deputātu starpā šodien te jau nemaz nebija, šis gads tiešām ir tāds, kurā jātaupa nepajokam. Piemēram, attīstībai naudas šogad gandrīz vairs nav. Pietiks viens siltumapgādes projektam Dagdā un lai pabeigtu jau agrāk iesākto tilta remontu un deinstitucionalizāciju. Bet daudzi projekti vismaz uz laiku jāatliek. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.